Aktrises Lilitas Bērziņas vārdā nosauktā balva pasniegta Dailes teātra aktrisei Ievai Segliņai, bet Harija Liepiņa balva Dailes teātra aktierim Jurim Bartkevičam. Jākaba Dubura balva piešķirta šogad mūžībā aizgājušajam pedagogam un režisoram Mihailam Gruzdovam, bet Helēnas Tangijas Birnieces balvu saņēma baleta māksliniece un pedagoģe Ludmila Vikānova. Izslības balvu saņēmējs tradicionāli nosauc teātra dienā 27. martā, bet pasniegšanas ceremonija notiek Latviešu teātra dzimšanas dienā 2. jūnijā. Balvu kandidātus iesaka teātri, kritiķi, sabiedriskās organizācijas, Latvijas kultūras akadēmija un Eduards Miļģa teātra muzejs.